Labdien! Mani sauc Gunta Ozoliņa, es esmu sociālo zinību skolotāja, un šodien mēs parunāsim par savstarpēji saistītiem jēdzieniem, par pienākumiem, tiesībām un atbildību. Kas tad ir tiesības? Tiesības ir ar likumu nodrošināta un aizsargāta iespēja kaut ko darīt vai panākt. Svarīgākais, izmantojot savas tiesības, ir rīkoties tā, lai citi nejustos aizskarti. Ir divu veidu tiesības. Tiesības, kas cilvēkam piemīt kopš dzimšanas, un tādas tiesības, ko cilvēks iegūst dzīves laikā. Svarīgākās ir cilvēktiesības. Daļa no cilvēktiesībām ir bērnu tiesības. To, vai kāda valsts ievēro bērnu tiesības, nosaka, salīdzinot šīs valsts likumus un iestāžu rīcību ar diviem ANO pieņemtajiem dokumentiem – Bērnu tiesību deklarāciju un Bērnu tiesību konvenciju. Bērnu tiesības un pienākumus valsts līmenī nosaka Bērnu tiesību aizsardzības likums. Kādas tad ir galvenās bērnu tiesības šajos dokumentos? Visiem bērniem ir tiesības uz vārdu un pilsonību. Bērniem ir tiesības uz abiem vecākiem un būt viņu apgādībā. Visiem bērniem ir tiesības iegūt izglītību, ir tiesības izteikt savas domas un viedokļi. Bērniem ir tiesības augt veseliem un saņemt medicīnisko palīdzību. Visiem bērniem ir tiesības uz tīru un drošu vidi. Un bērniem jābūt aizsargātiem no vardarbības un pāri darījumiem. Bez tiesībām ir arī pienākumi. Kā tad rodas tavi pienākumi? Dažus pienākumus tu uzņemies pats, piemēram, kādam kaut ko apsolot. Ļoti bieži daudzus pienākumus tev uztic pildīt citi cilvēki. Dažreiz tu tos uzņemies pildīt labprāt, dažreiz nē. Vēl ir pienākumi, kas saistīti ar tavu ikdienu, piemēram, ar skolas dzīvi. Tie parasti apkopoti skolas iekšējās kārtības noteikumos. Visbiežāk visiem cilvēkiem ir jāievēro morāles normas, kas nosaka cilvēka labu vai sliktu rīcību. Pienākumu pildīšana ir saistīta arī ar izvēli – pildīt vai nepildīt pienākumu. Likumā ir noteikti arī bērna pienākumi mājās. Bērnam ir pienākums atbilstoši savam vecumam apkopt sevi un piedalīties mājas darbos. Bērnam jāizturas ar cieņu pret saviem vecākiem un citiem ģimenes locekļiem, arī pret aizbildņiem un audžu ģimenes locekļiem. Ir arī noteikti bērna pienākumi pret sabiedrību. Tātad bērns ir pilntiesīgs sabiedrības loceklis. Viņa pienākumi pret sabiedrību pieaug atbilstoši vecumam. Bērnam ir pienākums mācīties atbilstoši savai fiziskajai un garīgajai attīstībai. Mācību laikā viņam jāievēro izglītības iestādes iekšējās kārtības noteikumi. Bērnam atkarībā no viņa vecuma un brieduma pakāpes ir pienākums sargāt savu veselību. Bērnam jāizturas ar cieņu pret valsti, tās simboliem un jāievēro likumi. Bērnam jāievēro sabiedrībā pieņemtie uzvedības noteikumi, bērns nedrīkst izmantojot savas tiesības aizskart citu bērnu un pieaugušo tiesības un likumīgās intereses. Bērnam ir pienākums saudzīgi izturēties pret apkārtējo vidi. Kādi tad ir tiesība un pienākuma saistība? Bērnam pildīt savus pienākumus ir tikpat svarīgi, kā uzmanīt, lai tiek ievērotas viņa tiesības. Bērna tiesības var tikt ierobežotas, ja tas nepieciešams sabiedriskās kārtības nodrošināšanai, citu personu tiesību un brīvības aizsardzībai. Izmantojot savas tiesības, nedrīkst aizskart citu bērnu un pieaugušo tiesības un likumīgās intereses. Kas ir atbildība? Pirmkārt, tā ir attieksme, kurai raksturīgas rūpes un pienākuma apziņa. Otrkārt, stāvoklis, kad ir jāatbild par savu rīcību un izturēšanos. Kā jau sākumā teicu, tātad šie trīs jēdzieni – tiesības, pienākuma un atbildība – ir savstarpēji saistīti. Novēlu atbildīgi izturēties pret saviem pienākumiem, zināt savas un nepārkāpt citu tiesības, vienmēr paslavējiet sevi, kad esat izdarījuši kaut ko labu.